Visā pasaulē. SVH ar dziesmu par dzīvi. Manas domas tās naktīs skrien visādus ceļus. Uz priekšu sāniem nereti riņķos. Manas saknes es jūtu tās neaukanākas, pat auglīgā zemē tās liecās un nīkst. Mana tauta tā nīkst visās pasaules malās. Bez zemes savas tā cīnās un dālās. Mana tauta tā nīkst visās pasaules malās, pat savā zemē tā neaukā nākās. Palīdzi Dievs, palīdzi Dievs, visai latviešu tautai. Savieto mājās pie Daugavas krastiem, savieto mājās. Palīdzi Dievs, palīdzi Dievs, mūsu latviešu tautai. Dzīt saknes drīz brīvas Latvijas zemē. Dzīt saknes drīz brīvas Latvijas zemē. Katra diena tā sāp visai latviešu tautai. Dalītai šķirtai tik skumji skan dziesmā. Katra diena tā sāp visai latviešu tautai, dalītai šķirtai dziest lēnā mums liesmā. Palīdzi Dievs, palīdzi Dievs, visai latviešu tautai. Savieto mājās pie Daugavas krastiem, savieto mājās. Palīdzi Dievs, palīdzi Dievs, mūsu latviešu tautai. Dzīt saknes drīz brīvas Latvijas zemē. Dzīt saknes drīz brīvas Latvijas zemē. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Einārs Repše. Sveiki, sveiki, sveiki. Beidzot studijā Einārs Repše, cilvēks, kurus redzēs tikai avīzēs, varbūt kādu reizi televizorā un tepat Latvijā dzīvo, bet neesam tā īsti negad tikušies. Labdien. Sveiki. Nu, tevi pēdējā laikā var akal pamanīt, tu akal esi tā kā sakustējies. Ko tu darīji varbūt tādā brīdī, pirms tu sāk stāstīt par tiem Singapūras zvejnieku ciematiem un par kaut kādām akal nākšanu apkaļ politikā, kas notika tajā klusākajā periodā? Tas bija pārdomu laiks. Un katram cilvēkam, acīm redzot savā dzīvē, ir brīdis, kad šķiet, ka kaut kas neiet īsti, varbūt tā, kā bija plānots, un varbūt, ka varam darīt labāk, varbūt varam vairāk. Un tajā brīdī es mazliet pagāju nost, ļoti, ļoti nopietni iepazinos ar dažādām zinātniskām tēmām, kas man redzesloku ļoti plašināja. Rezultātā nāca jaunas atziņas, jaunas idejas,
Un tai skaitā idejas, kuras var piemērot sabiedrības attīstībai, valsts labākai pārvaldībai. Nu, un šobrīd atkal esmu atpakaļ un labprāt pieredzēt dalītos un labprāt strādāt kopā, lai mēs sasniegtu vairāk. Bet tu tā kā minēji, ka tu tā kā pagāji malā, teici, mēs tā kā pārdomājam. Tu tā kā lietoji daudz skaitli, tu kaut kādā komandā to darīji viens pats? Nu, nekad jau cilvēks nedzīvo atraut. Ja viņš dzīvot atraut, tad tas būtu meža vidū un viņš dzīvot naturālā saimniecībā. Tas gadās, bet tas nav racionāli. Un īstenībā, ko es tieši arī šajā laikā uzzināju, agrāk nebija tik ļoti iedomājies, cik ļoti mēs dzīvojam sarežģītās, komplicētās sistēmās. Būtībā viss apkārt ir sarežģītas sistēmas, un tas ir ļoti interesanti no zinātniskā viedokļa, kā viņas veidojās, kā viņas darbojās. Ja? Viss mūsu veidojošās sīkās daļiņas, matērijas daļiņas, atomi, molekulas, viņas viss īstenībā ir ļoti neinteliģents, nav apveltīts ne ar kādu nervu sistēmu, un par mūsu eksistenci ne tikai neko nezin, bet arī pilnīgi neinteresējās viņam pilnīgi nav. Un tāpat laikā šīs daudzās daļiņas kopumā, tādā interesantā dejā procesā, veido to, kas esam mēs, ar visu mūsu intelektu likteni dzīvi. Un šī līdzība ir attīstāma arī tālāk, ja, piemēram, neironi, kas ir mūsu nervu šūnas. Katrs no viņiem ļoti primitīvs, ļoti, ļoti vienkāršs, pat ļoti nedrošs savā darbībā, bet viņi ļoti daudz, tie 100 miljārdi, un viņi mūsu smadzenēs neokorteksā tajā jaunākajā daļā, kas atbild par intelektu, strādā sadarbībā, cits ar citu savienojās, ja, un rezultātā esam mēs, mūsu intelekts. Un tāpat mēs arī kā sabiedrības daļiņi. Mēs katrs cilvēks esam, kādi mēs esam, nedroši, reizēm grēcīgi, nevienmēr ļoti izglītoti, ja, rīkojamies haotiski, rīkojamies emocionāli, bet visi kopumā mēs veidojam sabiedrību, kurai atkal ir savs viedoklis, savi likumi, sava attīstība, un mēs kā sabiedrība spējam padarīt daudz vairāk nekā katrs atsevišķs cilvēks, ja viņš kaut vai visu mūžu veltītu. Ja, piemēram, ja mēs sēdētu mežā un kaut vai visu mūžu veltītu, lai uzbūvētu vienu iPhone vai vienu bateriju vai vienu radiouztvērēju, mums tas neizdotos, ja, jo nepieciešams tik daudz dažādu cilvēku kopdarbs. Ja. Nu lūk, un līdz ar to šīs atziņas var ļoti labi piemērot arī sabiedrības pārvaldē, kur būtībā valsts tā ir sabiedrības pašpārvaldes forma. Ja valsts ir tāda sabiedrība, kas sastāv no diezgan tādām neapdomīgām un haotiskām daļiņām, kurš var kaut ko organizēt, ne? Bet dabā tā ir iekārtots, ka šīs daļiņas visas kopā strādājot, tomēr... Var iesaukt kolektīvā armijā, piemēram, dienestā, viss. Tas jau ir kaut kā citi smalkāki mehānismi. Bet principā viņi pašorganizējās. Un pašorganizējās pārsteidzoši labi. Būtībā visur, visos šajos līmeņos mēs varam redzēt arī kaut kāds evolūcijas likumsakarības. Bet ļoti būtiski tas, ka mums arī šobrīd, ja mēs skatāmies uz sevi kā nāciju, Latviju, mēs esam sasnieguši ļoti daudz, mēs dzīvojam objektīvi ļoti labi, mēs dzīvojam labāk nekā 5/6 no cilvēces, un tāpat laikā mēs nedzīvojam tik labi, kā būtu varējuši dzīvot. Mēs vēl daudz ko varam sasniegt, mums jāturpina bezgalīgā konkurences cīņa ar mūsu kaimiņiem, draudzīga konkurence, bet tik un tā mēs nedrīkstam atpalikt, un īstenībā Latvija var daudz vairāk. Un lai mēs varētu sasniegt to, ko mēs varam daudz vairāk, tad nu, pirmā lieta, ko būtu prātīgi darīt, ir mācīties. Jo ir divas metodes, ja tu gribi kaut jebko iemācīties, braukt ar veidēlu vai braukt ar motociklu. Viens ir, tu ņem moci un paņem pļavu un sāc braukt, bet nu, tipiski tu bieži kritīsi un varbūt kaut ko arī nolauzīsi un tā tālāk. Otra metode ir paņem instruktoru. Ja? Lidot mācīties patstāvīgi ļoti nerekomendējami. Ja? Tātad, bīstam pārējiem. Bīstam, ja? Gan pašam, gan pārējiem. Tātad gudri cilvēki, ja mēs gribam strādāt par ārstu, mēs mācamies. Ja? Ja mēs gribam strādāt par skolotāju, mēs mācamies. Ja? Politika, redz, tā ir tā lieta, ja valsts pārvalda, ko nekur nemāc, nevienam nemāc. Būtībā mēs politiķi varam sevi uzskatīt vai visus politiķus uzskatīt par labi domājošiem, nenoliedzam speciālistiem savā arodā, bet politikā pašmācības ceļā attīstītiem amatieriem. Ja? Jūs domā, ka vajadzētu būt kādiem kursiem priekš politiķiem vai kādiem augstskolīviešu politiķiem? Nu tā, augstskola šobrīd ir pārējā pasaule,
Un no kā lai mēs kopējam? Tad? Mums nevajag kopēt, bet mums vajadzētu mācīties. Ja? Līdzīgi, kurš mums ir mieru mācīt? Kāds ir mieru dalīties? Nu, kā notiek karā, kad ir jāneutralizē sapierim jaunu tipu ienaidnieku bumba? Ja? Pirmais sapieris iet un mēģina to bumbu neutralizēt. Visi pārējie skatās binokļos ļoti uzmanīgi. Ja neizdodas, sapieris iet bojā, nākamais iet turpin to, bet viņš ir ļoti uzmanīgi skatījies un mēģinājis mācīties. Tāpatās, jūs domājat, ka tā situācija, kādā mēs šobrīd esam, ka mums it kā ir tāda stagnācija, it kā mēs īsti nezinām savus mērķus. Esam tādā depresīvā noskaņojumā, emigrējam, ja? Citās tautās tas ir bijis, un pat atkārtoti. Tātad citi ļoti līdzīgām problēmām ir gājuši cauri pirms 50 gadiem, 20, 30 gadiem. Ja? Un te var saukt piemērs, Singapūra, Somija, Polija, ja? Daudzas nācijas Izraela. No katras mēs varētu mācīties, kāda bija situācija, kādas bija līdzības, atšķirības, kā viņi pārvarēja, un es domāju, ka tas ir pirmais, kas ir jādara. Tādēļ arī mēs īstenībā rīkojam otrdienu, 17. septembrī, šo starptautisko forumu konferenci, kurā ļoti talantīgi, spējīgi lektori no dažādām valstīm stāstīs par viņu pieredzi, un es domāju, ka tur būs ļoti, ļoti interesants materiāls. Jā, bet tā būs kaut pieredze, kas jau ir notikusi, un vai tas mūsu valsts mērogs spēja kaut kādā veidā kopēt? No ķīniešu uztaisīt Chinatown katrā lielā pilsētā uz globus un kā viņi attīstās un šivrē. Mēs nevaram uztaisīt latviešu miestu Sīrijā un Anglijā un cerēt, ka mēs baigi izplatīsimies. Labi, bet mēs noteikti varam ņemt pirmo mācību no Singapūras, kur viņi sāk ar to, ka vienkāršoja savu normatīvu aktu sistēmu. Vienkāršoja noteikums un likums. Mums tie likumi top katru nedēļu milzīgā skaitā. Viņus neviens nelas, viņus neviens nelasīs, viņus neviens nezin. Noteikumi pārāk ne... Vienkāršot, izdarīt to, kas ir. Kurš būs tam mieram? Man jau nepatīk satiks noteikumi šausmīgi sarežģīti. Tur ir tik daudz jautājumu, tik daudz muļķību, un man viņā jāmācās. Īstenībā satiksmes noteikumi ir vieni no skaidrākajiem un vienkāršākajiem, jo viņi ir attīstījušies, viņi ir faktiski nākuši Latvijā arī no ārzemēm. Viņi nav pie mums Latvijā izgudroti un dzimuši, ja? Un tur ir zinām pasaules pieredze, kur jau ir kaut kādā veidā optimizēta. Bet mums ir citi noteikumi, piemēram, noteikumi, kas nosaka uzņēmējdarbības sākšanu un turpināšanu. Un tāds neliels fakts, mums ir 5 reizes lielākas izmaksas mazām uzņēmumam grāmatvedības kārtošanā nekā Lielbritānijā. Nu kā mums pie mūsu cenām? Pie mūsu 5 reizes lielākas izmaksas nekā līdzīgam uzņēmumam Lielbritānijā. Tas jau rāda, ka kaut kas nav normāli. Mums nespīd. Pēdējā laikā esot ļoti attīstījušās vēstules, ko saņemam no valsts iestādēm. Viņas ir tik neskaidrs, ka tur tagad zvaigžņu tūks ir nepieciešams, lai saprastu, ko īsti ierēdnis ir atbildējis. Ja? Nu, tas arī ir nepareizi. Singapūra pirms 60 gadiem ar to sāk, tas bija pirmais akts, vienkāršoja. Tad stādīja uzdevumu talantīgiem gudriem ierēdņiem. Mums ir talantīgi gudri ierēdņi, viņam tikai jāstāda uzdevums – vienkāršot. Atrast visas iespējas, lai samazinātu birokrātisko slogu, lai noteikumi būtu skaidri, vienkārši likumi, lai katrs saprast, kāds ir viņa pienākuma tiesības, ko viņš drīkst, ko nedrīkst un ko viņam ir tiesības sagaidīt no citiem. Jā, bet tā Singapūra ir viens Malaizijas štats, kurš pamanījās atdalīties, bet atrodas uz salas. Mums vajag Latvijā uztaisīt kaut kā tādu inkubātoru, kurā būtu vienkāršie likumi, nezinu, Rīgas, piemēram, kreisajā Daugavas krastā un tur attīstīt un sākt eksperimentēt, ja visu Latviju uzreiz. Un Latvija ir tad milzīga, neaptverama un ļoti sarežģīta. Nē, mēs taču arī esam mazi, mēs pagaidām lemjam paši par savu nākotni. Protams, reizēm mēs pārcenšamies ieviešot Eiropas direktīvas, varbūt radikālāk nekā paši Eiropieši to ir domājuši. Un tā tālāk, bet mēs šos likumus un visas šīs nejēdzības, kas tai skaitā izsauca pieckāršas grāmatvedības izmaksas un citas muļķības, tās mēs paši sev esam uzmetuši uz kājas, tur neviens nav, un mēs paši tās varam labot. Klab, mēs redzījām savu dziesmu par dzīvi, un pirmā dziesma jau izskanēja, jau sakurātars izpildījumā. Kāpēc tu šodien atnesi mums šo dziesmu? Tā ir dziesma, ar ko sākās atmoda. Un tā ir dziesma, kas varbūt arī šodien ļoti noskaņo mūs uz nacionālu Latvijas viļņa, kur mums ir jāpanāk Latvijas kā nācijas konkurētspējumus, jāpanāk mūsu attīstību. Latvija var, mums tikai jārīkojas mazlietiņi, varbūt gudrāk, mums ir jāmācās, tad mums ir jāstāda mērķi un labi plānojot tie jāīsteno, un visbeidzot mums jāsadarbojas.
Nu jā, bet šajā dziesmā ir runa par to, ka jābrauc visiem apakaļ mājās. Tajā brīdī atmodas laikā tas bija konteksts, lai brauc apakaļ tie, kas aizmuka uz Ameriku pēc otrā pasaules kara. Tagad, ja mēs saucam apakaļ tos, kas par šiem 20 gadiem paspējuši ārokas zemenes lasīt. Tos, kas ir aizmukuši pēc trešā pasaules kara. Tik tiešām es domāju, tajā brīdī, kad šeit mums būs perspektīva, mēs zināsim, ko mēs gribam un strādāsim, un būs nākotnes sajūta, drošums tad cilvēki brauks atpakaļ, pilnīgi noteikti brauks. Bet šodien, nu mums, piemēram, nav skaidra plāna. Mums nav tāda vienkārša plāna, ko katrs zinātu, katrs varētu izstāstīt, un katru rītu mostoties, ejot uz darbu, būt tāda apziņa, ka es piedalos skaidra, kopīga plāna ietvaros, un pēc 10 gadiem mēs viņu piepildīsim. Un tāds plāns ir vajadzīgs. Tas nevar būt naps vai tas nevar būt kāds birokrātisks dokuments. Tas jābūt katram cilvēkam skaidram un sirdī. Ja? Atkal, nu, Singapūrā tāds bija. Tur toreizējais vadītājs ļoti vienkārši pateica. Tad strādāsim, sūtīsim bērnus skolās, mācīsimies angļu valodu un darīsim tā, lai pēc 10 gadiem mēs katrs dzīvot mājā vai dzīvoklī, kas mums piederētu. Tava nākamā izvēle? Beethovens mēnesnīcas sonāte. Kāpēc? Skaista mūzika, noskaņām bagāta mūzika, arī liek aizdomāties, padomāt par dzīvi, par sūtību, par to, ka mēs varam radīt lielākas lietas, nekā tam spējam noticēt tikai, vai uz to koncentrēties. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Einārs Repše.
Pirms brīža runājot par dažādu cilvēku dzīvesveidu, tu pieminēji tādu terminu, tas nav racionāli. Vai dzīve vispār ir racionāla, vai racionāli dzīvojot vispār ir vērts kaut ko darīt? Jā, dzīvot ir vērts racionāli, un īstenībā pasauli tiecās kļūt racionāli. Racionāli tas īstenībā ir matemātisks termins. Ir spēļu teorija, tas ir matemātikas nozara, kas pēta dažādas uzvedības modeļus sarežģītās situācijās. Viena ļoti tāda tipiski ir cietumnieku dilemma, ja kādam interesē var paskatīties. Bet tas secinājums, un ko arī ir vērts ņemt vērā politiķiem, ka absolūti visos gadījumos uzvarošā stratēģija ir racionāla stratēģija. Tātad uzvarošā, kas dod maksimālu liederību, ir racionāla stratēģija. Dažos gadījumos ir izdevīgi par sevi radīt iespaidu, ka tu neesi racionāls. Un reizēm analizējot, piemēram, Ziemeļkorejas līderu uzvedību, daži politiskie komentētāji ir norādījuši, ka, nu redziet, karu te viņš piesaka Amerikai, bet tās raķetes tomēr nešauja. Ja? Norādus uz to, ka varbūt viņš apzināti cenšas radīt par sevi iespaidu, ka viņš ir daudz trakāks nekā patiesībā ir. Ja? Jo ja pretinieks nevar prognozēt tavu rīcību, tad pretiniekam tā ir, protams, viņš ir sliktākā situācijā, ja? Bet nekad nav izdevīgi pašam reāli rīkoties neracionāli. Būtībā pēc tavas teorijas mērkeķis ar granātu reizēm ir ļoti racionāls. Ja viņš zina, kas jā, tā granāta ir. Jā, mēs jau nezinām. Jā? Jā. Nē, bet runājot tad nevis par mērkeķiem, bet par sabiedrību un par Latviju var vairāk. Ja? Mums ir jārīkojas racionāli, mums ir jāīsteno racionāla politika, tieši racionāla politika. Un nevajag dzīties pakaļ kaut kādām galējībām, jau kaut kādiem absolūti tur vienpusējiem principiem, ja? Ir jārīkojas racionāli. Angļu premjerministrs Disraeli savā laikā bija teicis, ka Lielbritānijai nav ne mūžīgi draugu, ne mūžīgi ienaidnieku. Mūžīgs ir tikai Britānijas intereses. Nu, tātad tas ir viens racionāls politikas paraugs. Bet ja mēs tā kā, nu, domājam, ka tu aicini būt racionāliem, vai mēs skatoties uz tevi pagātnē, var redzēt, ka tu būtu racionāls, nu, tomēr cilvēks, kurš vadīja banku, tad cilvēks, kurš sērfoja, tad cilvēks, kurš pirka jahtu, tad cilvēks, kurš lidoja lidmašīnu, pēc tam mākslīgo intelektu aiznīt, nu, tu taču arī esi, nu, diezgan iracionāli, kā mainīs nodarbus. Nu, redz, es jau teicu, ka man bija pārdomu laiks. Un iepazīšanās ar mākslīgo intelektu, ja pareizāk sakot ar šo datorzinātņu apakšnozari. Tā bija liels atklājums arī man pašam, ja, jo tā atbild uz jautājumu, kā veidojas sarežģītas sistēmas, kā viņās parādās dzīvība, intelekts un tā tālāk. Ja. Tā ka tas man nāca pa labu. Nu, kas attiecās uz veidēļošanu, īstenībā žēl, ka es to vairs nedaru, jo tas ir, es norūdu organismu, uzlabo veselību un tad vairo kaujas. Tad tu tā nav racionālā skaties uz to veidu, mēs ar prieku brauc, bet racionāli, tas ir veselīgi. Apvienojot abus. Lidmašīnas es pārdevis tieši tāpēc, ka nu, nav racionāli, nav, nu, ko es tur sēdēšu augšā, plivināšos virs mākoņiem, es tur esmu bijis, esmu to redzējis, ja? Man nav nolūku kļūt par sportistu, ja? Bet tas nav racionāli, šis hobijs un vispār viss cits hobijs ir nolikti malā. Ja? Vienīgais, kas šobrīd paliek, ir fiziski vingrinājumi, lai nostiprinātu darbspējas, kā visspējas uzlabot veselību. Pārējais ir tātad. Un tā ir racionāla izvēle. Bet vai racionāli, nu, tā nevajag ļoti brāļoties ar vārdu garlaicīgi? Nu, tad jautājums jums, vai es jums šķiet ļoti garlaicīgs, var jau būt šobrīd. Es kā domāju, man vairāk šķistu tāds interesants un saistošs Einārs Repšs, kurš tomēr varbūt lido, varbūt brauca to krosa motocikla, ne es tās, kurš vingro, tāpēc, ka tas ir veselīgi un ēdā uz putru. Man tas nešķiet interesanti. Nu labi, visu jau tik un tā jums nevar stāstīt. Bet, žēl gan. Jā, bet katrā ziņā, ne, nu, redziet, ja mēs gribam sasniegt labus rezultātus, ja, tad tomēr racionāla stratēģija ir labākā. Un tas ir pierādīts, ja, tas ir matemātiski pierādīts. Viņai nav jābūt garlaicīgai. Nekādā es ziņā. Es saku mēlkustobus, jo nesaku, nē, viņai es nav, gada pierādu pretējo. Nu labi, te mēs tātad varam aiziet diezgan tālu, bet man pēdējā laikā ir interesanti, lai gan es pēdējā laikā, piemēram, neesmu lasījis tā saucamo fantāzijas literatūru, ja, jeb parasto daļu literatūru. Bērnībā, jaunībā man viņa ļoti interesējas, daudz lasīju. Pēdējā laikā man daļu literatūra, kas ir fikcija, ja, šķiet tukša.
Tā vietā es lasu vēsturisku dokumentālu literatūru par reāliem cilvēkiem, reāliem notikumiem, arī zinātnisko literatūru, populāru zinātnisko literatūru. Un viņa man par reālo dzīvi pastāsta daudz, daudz vairāk par dažādiem reāliem gadījumiem, analizējot tos, ja, vēsturi. Neviens daļliteratūras autors tam netiek līdzi. Un tas ir, un man pēdējais laiks ir bijis gan ļoti ražīgs, gan arī ļoti interesants. Bet nu, tad tu gribi apgalvot, ka Napoleona biogrāfija ir instantāk palīdz Brīnumzemē? Es gribētu teikt, nu, Alīze Brīnumzemē pirmam kartām viņa sarakstīs matemātiķis. Ja nu, tas ir tieši izcils. Tāpēc arī tev saku. Tā ir izcila grāmata, bet nu, viņu varbūt var pārlasīt divreiz, bet varbūt ne desmitreiz. Un Napoleona biogrāfija ļoti saistoša, domājot tieši par karadarbību un stratēģiju taktiku, bet ir modernākas biogrāfijas. Tā skaitā Steve Jobs biogrāfija. Mūsu biznesmeņiem, entuziastiem, kuri gribētu inovāciju pasaulē. Ja? Tāda Zuckerberg biogrāfija. Google radītāja biogrāfija, ja, kur viņu bagātības pamatā ir tāda matemātika, ko īstenībā tikai augstskolas vecākajos kursos māca un varbūt arī ne visos. Ja. Tātad, un ļoti radoši pielietot to, nu, Google varēja rasties tepat Latvijā. Ja. Tā matemātika varēja rasties arī mūsu matemātiķu galvās. Tur nebija nepieciešama Amerika. Bet, protams, ja Amerikā ir radīti priekšnoteikumi, ka šādi censoņi un šādi mēģinājumi ir ļoti, ļoti daudz, tad, protams, kāds no viņiem būs arī sekmīgs. Ja? Tāpatās, nu, teiksim, Skype radās Igaunijā, Somijā. Ja? Ļoti labs piemērs. Latvijā arī pēdējā laikā ir piemēri, kur mēs esam radījuši jaunas produktus, nu, varbūt vēl netiks slavens pasaulē. Tev nākamā izvēle mūzikā? Jā, es gribētu kaut ko modernāku. Šajā gadījumā tā būtu Lily Allen un Alfie. Un šai dziesmai ļoti personisks arī stāsts. Ja? Protams, skaista dziesma un tā tālāk. Bet bērnībā es klausījos mājās vecāku plates, gramofonu plates, un bija viena dziesma, ko tagad es atradu, ka tā ir Sandy Shaw, kas uzvarēja Eirovīzijā Puppet on a String. Bet es biju pilnīgi aizmirsis, es neatcerējos, kā viņa sauc, un es viņu meklēju. Lily Allen, Alfie, sākumā es dzirdu šīs dziesmas taktis. Bērnībās dzirdētās dziesmas skaņas, ja? Un pēc tam es paskatījos Wikipēdijā par Alfie, ka tik tiešām tur ir sākumā ielikts citāts no Sandy Shaw, Puppet on a String, un to mēs varbūt vēlāk arī dzirdēsim, bet tagad lai skan Lily Allen.
Pirmdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Einārs Repše. Es gatavojoties šajā intervijā, tā pastījos to biogrāfiju vai CV tagad saka, un es skatos, jāsnes to gadu beigās, cilvēks tā kā pa neatkarīgu Latviju un ņēmies, viens no pirmajiem, tur zinām, dūšu izrādīs, un pienāk kaut kā 91. Gada tankšu un bankā pa vadītāju. Vai tiešām tai neatkarības cīņai tik tuvi ir tā bankas vadīšana, kas būtībā nav nekāds sakarnie neatkarība, nejā kaut kā cīnīšanos? Kā tu tā pārlēsti no vienu uz otru? Tam bija ļoti tieši sakars īstenībā 90. Gada sākumā, kad es jau darbojos augstākajā padomē, kā ievēlēts no Tautas frontes deputāts. Tad es sapratu, ka Latvijas politiskā neatkarība tūlīt būs jau sasniegta. Un Latvijas tālākais, līdz ar to par to vairs nav cīņa. Tālākā cīņa ir par to, vai Latvija būs saimnieciski plaukstoša valsts. Un šo saprazdams es ļoti apzināti izvēlējos darboties tālāk ekonomikas komisijā. Lūdzu Ojāram Kehrim toreiz mani uzņemt ekonomikas komisijā, lai gan Tautas fronta man toreiz vīdīja vairāk uz iekšlietu komisiju, aizsardzības komisiju, pat tā kā vienu brīdi bija kandidāts uz šīs komisijas vadīšanu, bet nē, es izvēlējos iet par vienkāršu ekonomikas komisijas biedru, lai palīdzētu Latvijai nostāties arī uz ekonomiskām kājām. Nu, tur pamazām sāku interesēties par bankām finansēm, man uzticēja banku finanšu apakškomisijas vadīšanu, es arī ļoti rūpīgi studēju labāko tai laikā pieejamo grāmatu ekonomika, ko Pauls Samuelsons bija uzrakstījis, Nobelprēmijas laureāts, ļoti laba grāmata. Un tur pa divas nodaļas pa naudu un centrālo banku bija ļoti skaidri uzrakstītas, kas man arī kalpoja par tālāko nu, profilu pareizai bankas nostādīšanai. Un tur es diezgan tā loģiski nonācu arī līdz Latvijas bankai un ķērāmies pie darba pārveidot vienu padomju centrālās bankas filiāli par neatkarīgas valsts centrālu banku. Tad tas bija tāds apzināts solis un tu redzi tajā normālu secību un kāpēc tad tā banka tev vēl 10 gadus rūpēt un nebija tā, ka jau arī tur jau viss bija miers un kārtība vajadzēja ņemt kaut ko jaunu? Nu, tātad pati banka nebija apzināts solis sākumā. Es negāju ekonomikas komisijā cerot kļūt par bankas vadītāju, bet es gāju ekonomikas komisijā apzināti vēlēdamies ieguldīt arī savu darbu Latvijas ekonomikas tieši veidošanā. Un, nu, banka nāca faktiski salīdzinoši liktenīgi vai nejauši kā bieži gadās dzīvē. Un 10 gadus, un tas bija ļoti skaists un darbīgs laiks, un es jau aizgāju no Latvijas bankas, saprazdams, ka ir tajā brīdī svarīgāk mēģināt apkarot tajā brīdī ļoti uzplaukušo korupciju un nostādīt Latvijas valdību uz mazliet viņa citām sliedēm. Nu, tas lielā mērā arī tas, ko mēs mēģinājām, izdevās, bet ne viss izdevās, un toreiz bija arī milzīga pretestība, un es arī pats pieļāvu dažas kļūdas. Galveno no tām, protams, būtu es pārāk daudz karoju, pa labi, pa kreisi, ja tā bija pārāk konfrontējoša rīcība, un ja es būtu bijis mīļāks, mierīgāks, es domāju, varbūt, ka vēl šodien strādātu, ja. Un tāpēc, bet, nu, kā jau teicu, neviens jau to agrāk nemāca, ja, es esmu beidzis fizikas matemātikas, bet nav tāda universitāte pasaulē, kas gatavot nākamos valstu vadītājus. Ja. Nu jā, tā, protams, ir lieta, kurā ir jāiztiek ar tām savām zināšanām matemātikā, fizikā vai iepriekšējai dzīves pieredze. Tas sanāk, ka dabūt valstī neatkarību un sakārtot to 3 gados, bet lai to ekonomiku sakārtot tikai 10 gadus, vismaz, nu, pēc tavu proporcijas. Kā minimums, jo daudz, kas ir jāveido no jauna, un ir ļoti svarīgi, kā noliek uz pareizām sliedēm. Nu, viens piemērs, ja toreiz 90. Gados laimīgā kārtā mums izdevās atrunāt valdības vadītāji no cenu regulēšanas maizē, bija tādi plāni, ja saglabāt fiksētas cenas maizē, ja. Nē, nu tad mēs būtu badā šodien, ja. Bet toreiz, lai it kā novērstu badu, ka tagad būs brīvlaistās cenas un kā nu tagad maizīt maksās, nebūs cilvēkiem iespējams nopirkt maizīt, nē, jāsaglabā kontrolētas cenas, bija tāda doma, laimīgā kārtā to neīstenoja, ja. Un maizīt šodien, nu, vairāk vai mazāk nopērkam par tām pašiem 20 centīmiem. Veselības aprūpē mums gāja sliktāk. Ja? Ja toreiz valdība par, piemēram, zobārstniecību aizmirsa, un tas šai jomai ir izrādījies pa svētību, ka valsts pa viņu nerūpējās. Ja? Stomatologi šobrīd ir līmenī, laba kvalitāte, ja cenas arī konkurences rezultātā krīt, un tad par pārējo veselības aprūpi tur tika saglabātas fiksētās cenas, pilnīgs sociālisms, valdība ļoti par to rūpējās ar dramatiskām sekām. Ja?
Un šis ir piemērs, kā pieņemot kļūdainus lēmumus, mums iespējams vienu būtisku nozari nolikt uz pilnīgi nepareizām sliedēm, kas ir jāmaina, jo ātrāk, jo labāk. Un tur mums arī ir pilnīgi skaidrs, kā laimīgā kārtā Nīderlanda to jau ir ieviesusi pirms 5 gadiem. Mēs šobrīd varam mācīties no Nīderlandes veselības aprūpes modeli, vienu no labākajiem pasaulē, un pārcelt uz Latviju, bet tur vajadzēs drosmi, ja? Un pretestība būs milzīga. Tāpēc, bet jā, var sakārtot 10 gados, taču, ja pielaiž kļūdas strateģiskos lēmumos, tad var gadīties, kā arī 20 gados nebūs nekas sakārtīts. Tā šobrīd tā, nu, tā sausais atlikums no tevis stāstīt, man sanāk, ka vajadzētu likumus vienkārši un medicīnu sakārtot. Ja tās lietas, kur mēs varam tikt galā. Tās ir divas lietas, kam mēs esam pieskārušies. Mēs varam tikt galā ar visām lietām, ja, bet tad visās lietās ir jāiet patiešām jāskatās, kas ir struktūrāli jāpārkārto, lai būtu vienkārši skaidri produktīvi. Lai cilvēkiem būtu prieks strādāt, viņi zinātu, kam viņi strādā, lai valsts iestādes neradītu šķēršļus. Ja? Kā šodien man viens zemnieks teica, ja man nebūtu te tā ferma, es sen būtu emigrējis uz Īriju. Ja? Es mēģinu uzcelt jaunu modernu ražotni, visas tās saskaņošanas, ko no manīm prasa, to nav iespējams. Ja? Nebūtu man tās cūciņas, es brauktu prom. Ja? Nedrīkst tā būt valsts iestādēm. Ja? Gal galā valsts ierēģi mums, mēs esam visi vienā organismā, vienā valstī, viena nācija. Mums visiem jārūpējas par to, lai iespējami daudz mēs saražojam, eksportējam, pelnam, lai visi strādā, nevajag spraust sprunguļus citam, apzināt vai neapzināt. Un šī revolūcija mums ir nepieciešama, ja? Ko tu, Enar, pats māki vislabāk? Kā tev pašam šķiet? Nu, kas ir tā sfēra, kur tu brīvi zini, ir visvairāk pieredzes un kur tu varētu pielikt roku? Nu, laikam vislielākā pieredze man ir tomēr vadīšanas darbā. Tur man ir gan pirms Latvijas bankas, tātad neatkarības kustības veidošana, tautas fronte, tad Latvijas bankas vadīšana 10 gadus, tad partijas vadīšana, valdības vadīšana, ļoti grūtos apstākļos, jaunā situācijā, nevis izdevās, bet arī daudz, kas tomēr izdevās, un tur tā pieredze arī ir uzkrāta. Nu, tagad mēs veidojam partiju, strādājam biedrības ietvaros arī. Tad, ja varētu teikt, tad menedžers, vadītājs, tur man laikam ir vislielākā pieredze. Un vai tu piekrītē tēzē, ka cilvēks ir meistars nozarē, kurā viņš ir iztērējis vismaz 10 000 stundu darot to lietu? Vismaz, jā. Jo, nu, nevar amatu iegūt bez mācīšanās un nevar to iegūt bez darīšanas. Bez praksas, jā. Nevar iemācīties peldēt, nepeldot, nevar iemācīties braukt ar velosipēdu, nebraucot. Jā. Tas ir jādara. Un, protams, ja tu mēģini darīt, kā mēs to bieži, es to esmu darījis, ka domā, nu, tas jau tik vienkārši, mēģināšu pats. Jā. Un tad ir kritiens, ir puni. Mēs kā valsts daram tieši to pašu šobrīd. Mēs mēģinām paši izlaust kaut kādu unikālu savu ceļu, jā, un izrādās, ka pirmām kārtām neizdodas, un otrām kārtām mēs laužamies atvērtās durvīs. Tas viss ir sen pārbaudīts, atrisināts. Mums vajadzētu paskatīties mazliet plašāk ārpus savu sunu ciema robežā. Bet tā ņemšanās ar to mākslīgo intelektu, nu, tajā tu diez vai iztērē 10 000 stundu, tas jau bija tā kā hobijs, ja tas bija tā atpūtos paskatījos? Tas nebija hobijs, tā bija nopietna nodarbošanās, nopietnas darbs, ļoti daudz informācijas izrakām. Mums ir arī savs oriģināls modelis, ko mēs esam izstrādājuši un ko vajadzētu pilnveidot. Un, ja dažos vārdos vajadzētu paskaidrot, ap ko tā lieta grozās, tad, ja mums smadzenēs šie 100 miljārdi neironu, katrs viņš ļoti vienkārši neru šūna, raust viņu aiz saknītēm, ko sauc pa dendrītiem, ja? Viņš dod signālus tā laukā pa aksoniem. Tātad no viena gala viņu rausta, stimulē elektroķīmiski, un ja nervu šūna tiek pietiekami stimulēta, viņi izšauj un dod signālus tālāk. Ja? Bet veids, kādā viņi šīs daudzās savienojumus dzīves laikā izveido ar blakus esošām šūnām, ir vēl līdz galam nesaprasts, neizpētīts un neapgūts. Un mēs šodien, mūsu modernie datori jau ļauj radīt simulācijas, kur pietiekami, kur mēs varam ļoti daudz digitālos neironus saslēgt kopā datorā un ļaut viņiem veidot savienojumus savā starpā, līdzīgi tā kā to dara neironi mūsu smadzenēs, līdzīgi kā to dara cilvēki ekonomiskas sistēmas ietveros, ja? Meklē paši savus kontaktus, tirgojās, cits ar citu sadarbojās, ja? Rezultāts ir ļoti visiem noderīgs.
Un mēs strādājam pie tā, lai izveidotu šo modeli, kas spēj pats konfigurēties, pats programmēties un mācīties. Bet šobrīd jāsaka, nu pavisam vienkārši, augstāka prioritāte ir mēģināt panākt Latvijas attīstības veicināšanu, uzlabošanu, būtiski izrāvienu. Mēs ar draugiem, kas mani draugi daudz savā dzīvē sekmīgi sasnieguši uzņēmēji, kuriem viss ir, ja viņi ir ar savu darbu, nevis tur zogot vai izmantojot valsts resursus, ar savu darbu, oriģinālām idejām, prasmīgu biznesa vadību. Bet viņi, kas šobrīd būtu varējuši sēdēt atpūsties, viņi jūt atbildību. Atbildību par Latviju, par nākotni, par savu bērnu nākotni, un līdz ar to mēs domājam, ka šobrīd ir tomēr svarīgi noorganizēt mūs pareizi. Saimnieciskās lietas, nevis mākslīgu intelektu, ne? Saimnieciskās lietas, jo redz to studentu un talentīgo matemātiķu, jaunoju sevišķi studentu, kas tālāk pētīs mākslīgo intelektu, ģenētiku, sintētisko bioloģiju, informatīvās tehnoloģijas. Tādu būs, ja mēs varēsim viņiem nodrošināt labu apmācību Latvijas universitātē. Bet ja viņiem nebūs struktūru, uz ko viņi varētu paļauties, ja viņiem nebūs apkārtne, kurā viņi var strādāt, valsts, uz kur paļauties, tad viņi vai nu aizbrauks, vai vienkārši nestrādās. Ja? Un tad mēs zaudēsim daudz vairāk nekā viens šeit pusmūži tad pētnieks. Bet sasienot tās divas lietas, to, ko teica par racionālumu un par to mākslīgo intelektu, es pēkšņi atcerējos tādu pilnīgi banālu amerikāņu filmu Es robots, kur Vils Smits tēlo. Un tur tieši tas ir noties. Mākslīgais intelekts, būdams racionāls, ir izrēķinājis, ka cilvēks ir jāpieskata. Savādāk viņš karo, slimo, grēko un nekādā jēgā neiet. Vai tas nevarētu notikt ar šo tavu laboratoriju beigās? Šī ir diezgan populāra tēma. Tā ir argumenti pret to, nu vai? Nu, redziet, mēs, ja mēs runājam vispār par dzīvības pamatiem un par evolūciju, mēs šobrīd nezinām, kāds būs nākamais evolūcijas posms. Evolūcija notiek ar vien straujāk un straujāk, ir labi zināms, ka lai izveidotos, ja mēs uz 24 stundu skalas atliekam visu pasaules dzīvības vēsturu uz Zemes, ja, tad bija vajadzīgs aptuveni puse no šī laika, 12 stundas, lai izveidotos pirmie vienšūnu organismi. Pēc tam jau nākamie daudzšūnieki izveidojās salīdzinoši ātrāk, bet arī bija vajadzīgas stundas. Un katra nākamā pakāpe notika daudz straujāk un straujāk, jo varēja bāzēties uz iepriekšējiem sasniegumiem, zināšanām, attīstītajiem modeļiem. Un pats cilvēks šajā 24 stundu skalā parādījās kaut kur pāris sekundes pirms pusnakts, ko īstenībā pat uz ciparnītes mēs nepamanītu, ja to atšķirību. Un arī tagad nu, mēs dzīvojam tādā zinātniska tehniskās eksplozijas laikmetā, kad zinātne, informācijas apmaiņa, jaunas tehnoloģijas, kas ražo arvien jaunas tehnoloģijas, kļūst arvien straujāks, un nākotne patiešām mums šobrīd nu, varbūt vistalantīgākie fantasti var viņu prognozēt. Ja? Būs interesanti. Varbūt, ka šis mākslīgais intelekts spēs un tehnoloģijas spēs atrast kaut kādu veidu, kādā viņi varēs palīdzēt un pastiprināt cilvēku. Mēs jau tagad, faktiski šodien, mēs to bieži izmantojam. Ja? Mums ir putekļs sūcējs. Mums ir putekļs sūcējs ar mikroprocesoru iekšā, mums ir ledus skapis ar mikroprocesoru iekšā, mums drīz būs automašīnas, jau tagad tādas ir, kas patstāvīgi Google laboratorijā mums ir izveidots, kas spēj patstāvīgi braukt pilsētā un tikt galā ar visām situācijām. Ja? Tā kā tas attīstīsies, bet cilvēks, protams, kā viņš arī attīstīsies, un mums jārūpējās, lai šajā sacensībā Latvija nepaliek kaut kur nomalē. Aiz oders, nepaliek, jā, jo mēs negribētu visu savu mūžu pavadīt rokot grāvis. Nu, ko, tev nākamā mūzika, laiks vēl? Jā, nu tad man šī būs nostalģija atkal tātad, lai iet Sandy Shaw, Puppet and String, kas uzvarēja Eirovīzijā bet 65. Gadā, un kurs fragments bija iekļauts Lily Allen's sapnumā. Iepriekšējā. Jā. Feeling down on the ground, then I'm up in the air.
love me madly, I'd gladly be there like a puppet on a string. Like a puppet on a string. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Einārs Repše. Klā, man patīk tas tavs stāsts par to tiem intelektiem un par to nākotni. Kā tu domā, kāda ir tava vīzija, kā mēs dzīvosim pēc gadiem 20? Kas te Latvijā notiks? Jā, Artūrs Klarks ir tāds autors fantasts, kuram laikam ir bijušas visprecīzākās prognozes par nākotni. Viņš, piemēram, paredzējis internetu, e-pastu, faksmašīnu un tam līdzīgi. Savukārt paradoksālā kārtā daži zinātnieki ir ļoti slikti prognozējuši nākotni, piemēram, Lords Kelvins. Slavenais zinātnieks, viņš ir apgalvojis savā laikā, apgalvojis, ka smagāks pa gaisu aparāts nekad nelidos, tas nav iespējams. Ja? Un vēl traki slikti prognozētāji nākotnē ir bijuši dažādi tehnoloģisko firmu vadītāji. Piemēram, IBM ir izmetis pa durvīm Xerox dibinātājs, pasakot, ka kopētāja mašīnā pasaulē nav pietiekami liels tirgus. Viņi paši noraidīja sākumā mazos dators kā nevajadzīgus un citādi bija, nu es neredzu nekādu iemeslu, kāpēc kādam mājās būtu vajadzīgs dators, ja? Varbūt 10 000 visā pasaulē, ja? Un tā tālāk, ja? Nu, manas prognozes, jā, tiešām grūti, bet es pirmām kartām es domāju, ka tehnoloģijas daudz atvieglos mūsu ikdienas dzīvi. Mēs arvien vairāk pāriesim no fiziska darba uz garīgu darbu. Būtībā pasaules nākotne ir informācija tehnoloģijās. Tātad programmēšanā, tātad ģenētikā, sintētiskā bioloģijā. Programmē, tādas bioloģija, ģenētika, mēs programmē, tā ir tāpat programmēšana, tikai citā valodā un citos dzelžos. Programmējam tomātu vai kāzu, piemēram. Jā, precīzi, jā, un tas kods ir tātad DNA, pareizi, ko tas veids, kādā programma tiek pierakstīta, bet tas ir kods, jā, un tā ir programma. Un mēs jau esam dzirdējuši šodien, ka tā revolūcija, kas draud ar trīsdimensionāliem printeriem, var nonākt pie tā, ka jebkur lietu, tā skaitā sarežģītu lietu, varēs izdrukāt vietējā darbnīcā. Katrā ciemā būs... Piemēram, Kalašnikova automāti. Jeb arī automobīli, jeb arī kādas rezerves daļas vai protēzes. Jā, būtībā uz to iet, ja, ka vairs nebūs liels ražotnes kaut kur Austromāzijā, bet būs... Uz vietas. Jā, un pati ražošana, tīri materiālās mantas izgatavošana vairs nebūs problēma, bet problēma būs zināt, ko izgatavot. Tātad tas plāns, ja, rasējums, schēma, kods. Ja. Un es domāju, tie, kas vislabāk pratīs izmantot vai radīt šo kodu, radīt garīgās vērtības, radīt jaunu informāciju, ka tie arī vislabāk pelnīs. Tātad nu, viss, kas saistās ap šīm lietām, būs nākotnē topā, tad cilvēki šobrīd, ja viņiem ir interesi darīt gudri studējot šīs lietas un gatavojoties, un mēs darītu gudri, ja mēs mācītu savās augstskolās, un mēs būtu ļoti gudri, ja mēs tā kā igauņi mācītu programmēšanu no pirmās klases, ja? Ļoti tālredzīga lieta un tālredzīgs solis. Tad es domāju, ka nākotni izskatīsies, ka daudz vairāk būs tātad uzvarēs tātad zināšanas informācija. Pat ne tik daudz tehnoloģijas un noteikti ne fizisks darbs. Nu, citādi es ļoti ceru, ka cilvēks iemācīsies sadarboties, ka mēs arvien mazāk redzēsim konfliktus, ka mums, protams, būs arvien labākas tehnoloģijas, kas veiks dažādas loģistikas uzdevumus. Piemēram, mēs nevis paši vairs sēdēsim pie stūras automobīlī un brauksim uz darbu, bet tas būs automatizēts rezultātā. Tas man patiktu. Jā, un cilvēks savukārt, ja viņi gribēs, varēs speciālās trasēs sportot, protams, ar prieku, ja, bet tas būs drošībā un tas nebūs braucot sastrēgumos uz darbu.
Nu, vēl kas tā grūti uzreiz, bet es domāju, ka zinātne, nu, kvantdatori šobrīd ļoti nāk modē. Tad tur būs diezgan liela revolūcija skaidrošanas jaudā. Un vispār, ja mēs pa zinātni runājam, tur jau ir tādas lietas un pārdomas, ko vispār nenobriedušam prātām, vispār pat nevar teikt. Tu tā kā uz mani? Nē. Nu, piemēram, ja? Piemēram, ja? Tad dzīves cilvēks vairāk tiešām ir programma, nevis miesa. To jau zināja baznīca sen, sakot, ka pamatā ir gars un garīgas vērtības. Ja? Bet iedomājies, katra tava miesas daļiņa, katra molekula īstenībā nav neviena palikusi pār no dzimšanas. Viņas visas ir vairāk kārtīgi apmainījušās, mēs ēdam, dzeram un mēs mainamies. Ja? Bet kas ir palicis, tā ir tā kopīgā kopsakarība, tā deja, tie procesi, kas notiek, kas nosaka mūs, tātad mēs esam daudz vairāk līdzīgi programmai, nevis dzelzim. Ja? Nu, reliģijas kaut ko ļoti līdzīgu saka, ja? Un tādā kontekstā, un iedomājieties, ka varbūt kaut kur arī kaut kāda augstāka tīkli, kur var šīs programmas augšlādēt, varbūt, ka tā dvēseles nemirstība vairs nemaz nav tik absolūti nezinātniska lieta. Ja? Nu, vēl ir interesanti par simulācijām un realitātēm. Ja? Jebkur augst attīstīta civilizācija var radīt labas simulācijas. Mums datori ir 30 gadu, bet mēs jau tur Second Life un dažādas spēles, dažreiz pat ļoti, ļoti ticams uztaisam. Iedomājieties, ko mēs pratīsim izdarīt, ka mums būs 1000 gadu bijuši datori. Ja? Varbūt, ka mēs varēsim simulēt citas pasaules, un jau tagad to zinātnieki dara, laiž ģenētiskos algoritmus ar ļoti sarežģītiem modeļiem. Mēs savā laboratorijā kaut ko līdzīgi darījām uz datoriem. Ja? Tad, ja reiz tā simulācija radīt, tad pavairot viņu 100 citos datoros ļoti vienkārši. Mm-hmm. Ja? Tagad tā, rezultātā tā saucamo simulāciju vai mākslīgo dzīvību būs daudz, daudz vairāk tīri statistiski nekā pēdiņās reālo realitāšu. Kāpēc mēs iedomājamies, ka mēs esam tieši tajā vienā reālajā realitātē? Nu, tas tā pārdomām, ja? Un šis nāk tieši no zinātnes pasaules, astronomi par to ir sākuši domāt, ja? Tas ir jautājums, tas ir filozofisks jautājums, ja? Ka pasauli varbūt ir mazliet sarežģītāk nekā viņš šķiet. Nu, jā, tā kā vakal banālajā filmā Matrix, vai ne, kur gadās kļūdu failā un kaķis paiet garām divreiz. Un tikai tad mēs pamanām, ka varbūt tā nav īstā realitāte. Jā, un pieliekot klāt vēl pagājušā gadsimtā nostiprinājušās atziņas no Wheeler Amerikā, nopietnas fiziķis, ka varbūt pasaules pamatā ir tieši informācija un nevis matērija. Ka matērija radusies no informācijas, nevis otrādi, ja? Slavenais teiciens it from bit. Ja? Palasiet Wikipēdijā par Wheeler un It from Bit, ja tur ir daudz par šo. Nu, interesanti. Un redz, ka pat to sāk runāt nevis astrologi un parapsiholoģi, bet ka pat to sāk runāt fiziķi, kvantu datoru radītāji, ja? Un citi nopietni zinātnieki. Tad šķiet, nu, tā ir atbilde uz jautājumu, vai man dzīve šķiet garlaicīga. Nē, ne tu. Tas, ka tev nav garlaicīga. Nē, ne tu. Ir labi, un man vienmēr saruna beidzot, es visiem prasu vienu to pašu novēlējums latviešu tautai. Latviešu tautai, lai mēs sasniegtu daudz vairāk nekā varam sapņot šodien, lai mēs iemācītos mācīties, plānot un sadarboties, un lai mēs aizietu garām konkurencē ar smaidu mūsu vismaz tuvākiem kaimiņiem, somiem, igauņiem, skandināviem. Lai mēs būtu apmierināti ar to, ko esam sasnieguši, varētu arī iemācīt kādus citus, lai mēs būtu laimīgi. Paldies, Einar, ka atnāc, un var pēdējais paskaidrojums, kāpēc pēdējo izvēlējies tieši šo mūziku? Nu, arī Žārs savā laikā neuzreiz viņa mūziku pieņēma, šos skandarbus viņš ir ierakstījis, ieskaņojis savā virtuvē, un ierakstu kompānijas sākumā nebija gatavs viņus tiražēt un pārdot. Protams, pēc tam, ka viņi iegūja pasaules slavu, tad visi bija gudri, bet līdz ar to nebaidīsimies, radīsim jaunus šedevrus tepat Latvijā, un pēc tam viņus pasauli iepazīs. Paldies tev. Paldies.
klausies, skaties visā pasaulē.